Par šādu ikdienu sapņo daudzi. Izskatās pasakaini. Kalni, sniegs, mūzika, balītes un savējai visapkārt. Bet ir arī neredzamā treniņa daļa, ko snowboardisti tik ļoti neafišē. Lai vai kā negribētos, snowboards vairs nav sporta veids, kur izpaužas balīžu zvēri. Ir, protams, tādi kadri, kas izklaidējas un arī gāži. Bet nu, pārstarā tagad sports kļūst nopietnāks un nevar vairs tā iet uz ballītēm. Un darīt citas lietas ir jākoncentrējās un daudz jāiegulda darbs treniņos, un, lai vispār varētu tikt arī augšgalā. Tas viss ir diezgan nopietni, kļūst ballītes ir otrajā plānā, kad tev ir laiks un pēc sezonas. Toma 12 gadu vecumā iesāktās snowboard gaitas pavada sāpnis. Sāpnis pārstāvēt Latviju olimpiskajās spēlēs. Ja tagad noslēgtos kvalifikāciju uz Pjončanu, mūsējās tur startētu. Turklāt nevis ar kaut kādu īpašu ielūgumu, bet godam izcīnītu vietu. Es pirmais Baltijā, kas nosēdinājis backside, kas ir griezties tā kā pa labi ar mūru. Triple cork 1440, kas ir 4 apļupi savu asi un 3 flipi, 3 tā kā salto. Pagājušajā olimpiadā mums tas bija tas standartiņš. Jā, tagad ir sacensībās standartiņš. Lai tiktu finālās, tas ir vajadzīgs. Nākamajai sezonai jābūt vēl labākai. Toma mērķi ir augsti. Strādāsim pie fiziskās sagatavotības, lokanības un līdzsver. Kāpēc, lai latvietis nespētu izdarīt to pašu, ko amerikāns vai kanādietis? Var, bet jātrenējas kopā ar viņiem un nedaudz jāšpiko. Viņiem ir lielāks atbalsts no citu puses, un arī kalns pie mājas lielāks, un tramplīna arī viss cits. Tā mums Latvijā ir tāds viss mazāks, un grūtāk ir tikt līdz tam pasaules līmenim, ja es tikai būtu trenējis šeit Latvijā. Agrāk man vispār viss sāpnis tikt uz Ameriku, un es piedalījos dažādās sacensībās, kur varēja nopelnīt biļeti uz Ameriku, bet tur es to neizdarīju, nesnāca. Dzīvot tik tālu no mājām snowboardistu sapņu zemē ASV ir nežēlīgi dārgi. Tāpēc ir jāieslēdz tas sauktais praktiskais latvietis. Šo mēs piekļaupjam katru dienu. Mēs stopējam mašīnu no šīs vietas, kas ir otrs brekenišs gals. Nu, forši, kāds arī apstājās. Prieks, tagad varam braukt mājās. Caur vienu meiteni snowboardistu mūs sarunāja, ka mēs varam palikt pie viena džeka, kas nesen pārvācies uz to vietu, kas ir netālu no kalniem. Brekenidžs, kas, un tad viņš saprot mūsu tā kā, grūtības un ir agrāk tur pats bijis, tad viņš mums piedāvāja palikt par brīvu. Viņam ir ļoti mazs apartamentiņš, kur treners guļas grīdas, es esmu divi. Tā mēs nodzīvojam tur mēnesi, tur divas nedēļas. Vienam cakot, viss viņiem ir ļoti atvieglots, bet tā pārtika nav visko veselīga. Slabākais ēdiens ir pašu mājās gatavot ēdienu. Tā kā mēs šeit nopērkam sastādēs un visu gatavojam mājās. Ja vajag, Toms ASV ir gatavs mitināties arī paziņas trešās pakāpes brālēna pirmās sievas māsas vīra tēva garažā. Bijām Austrālijā toreiz vasarā, mēs arī tur gulējām uz matušienas grīdas un mums tur pabaroja, izmitināja brīvi, iedala mašīnu. Un tā. Latvieši palīdz visapkārt, tas vajag priecāju. Sapņu dzīve nekāda nav, ne? Ir bijis, ka var baudīt, ir bijis, kad jācīnās un jāstrādā. Piemēram, pagājuši, kad man beidzās sezona, man nācās braukt uz Zviedriju strādāt celniecības firmā, būvēt laiku. Uz 2 mēnešus nostrādāju to 13 stundas dienā, lai varētu apmaksāt nometni, ne, sacensības Šveicē un nometni Austrijā un plus vēl nedaudz priekš Japānas. Ielikt, un jā, ceļš nav bijis vieglas.